Rihards Bukarts, pasaules čempionāta bronzas medaļnieks. Sezonas ievadā ilgāku laiku bijis bez līguma, bet tad oktobra otrajā pusē sagaidīs piedāvājumu no Šveices Nacionālās līgas. Es vienmēr parasti, kur man karjerā interesanti bijis tas, kad visi vienmēr saka, katru gadu jauna komanda, slikti, bet man tā, diemžēl, dzīvē sanācis un tas varbūt man kaut kādā dzīves posmā nav ļāvis atslāpt, jo visu laiku sev tā kā jāpierāda ir. Un tā kā man ir izveidojusies pieredze, jo sākumā man grūti gāja to iešanos. Jo es diezko varbūt saviem cilvēkiem, ko es pazīstu, es atklāts, diezko runātīgs, bet overall brīžos, kuras cilvēks nepazīst, diezko tāds noslēgts, es kluss un mierīgs un vēroju un pētu, bet tad šeit Džeki ļoti atsaucīgi uzņēma man draudzīgi un nebija tādas problēmas, droši vien varbūt to, ka treneris ir savējies, pie kā jau es esmu strādājis, tā kā es mēram zinu tās ekspektācijas, kas būs jādara, tāpēc es nevaru sūdzēties. Mums kaut kāds derībiņš ar Džekiem, un tas arī viss palīdz tā kā radīt to atmosfēru, iejusties. Un, jā, kopumā ļoti forša mums atmosfēra. Tu brīdi iepriekš bija iegāzies Bruners iekšā. Kas jums tripa derībām izstāst cilvēkiem? Kas notiek ikdienā hokeja komandā? Kas ir tās derības? No savā laikā, kad mēs ar obi klubā spēlējam kopā, gan Dinamo, gan Zlinā, gan ar izlasē, mēs katru treniņu spēlējam uz rezultātu. Uz koliņu vai tur aliņu, vienalga, kā nolēmiem, kurš treniņā vairāk iemetīs vārts. Un skaitam punktus kopā. Vienalga, jebkurā metiena uzdevums 3-2 vairākums, un plus vēl klāts skaitās piespēle uz tukšiem vārtiem, bet tāda kvalitatīva. Uz tukšiem un ass rebounds, atliekošā ripa tāda ātri, kad atlec un tu iemauc. Nu, tad mēs spēlējam, mums bija 7 spēļu sērija, pirmais, kurš dabūs 4 uzvaras. Tad es biju vadībā pret Bruner 2-1, tad biju 2-2, tad viņš izgāja vadībā 3-2. Es atspēlējos 3-3 pēdējā spēlē Karlstādē, kaut mēs zaudējām, jo es piespēlu atdevu it kā uz tukšiem. Un tad pēdējā treniņā vinēja viņu. Un tad jā, vinēja padzerties. Kā tas stāsts, kā tu nonāci līdz Bīlē, jo tev pasaules čempionāts, bronza, viss tā un šī tā. Un tad mēs gaidām, bet tu nonāci Šveices Nacionālajā līgā. Kāds tas stāsts beigās nonāko tieši šeit? Nu, kā es jau kāds 2 gadus manifestēju Šveici, kāds liek svecītis, kāds lūdzās, nu, es tā manifestēju galvā, domāju to, ka tas bija mans mērķis, es gribēju tur nokļūt, un es sapratu to, kad es gribu šeit spēlēt, un es domāju to, ka tā ir laba līga tieši priekš manīm, nu, nenoliekšu jau daudz gribu Šveicē spēlēt, un tad pagājušu sezonu es arī gaidīju, bet nebija tik tuvu kā šogad. Un pēc šogad jau bija pārunas daudz lielākas, daudz vairāk. Bet tā kā viņš šeit diezko ātri jau noslēdz līgumus un daudziem bija, tāpēc ir grūti aizcerties to vietu. Bija dažādas klubi, pārunas. Šeit bija kaut kāda, kas bija gatava dot līdz sezonas beigām līgumu, kāda bija gatava uz mēnesi dot, kāda bija uz 3. Nu, tad attiecīgi mēs izvēlējāmies ar aģentu. Sākumā bija 2 mēnešu līgums šeit. Es teicu, nu nē, tas ir pa maz. Man vajag laiku, lai iejustos, lai sev pierādītu. Ir vajadzīgs vairāk laiks un spēles. Un tad jā, mēs vienojāmies līdz janvāra beigām ar līgumu šeit Bīlē. Piezinīju trenerim, līdz tam jau man uz papīra uz galda bija citi piedāvājumi Eiropā, citos klubos, un tad es viņam pajautāju, paprasīju, vai tiešām jūs tā kā man izskatāt un šeit ir reāli nokļūt, un cik tas ilgi varētu ņemt laiku, un jā, un tad viņš teica, jā, mēs tev gribam, menedžers arī grib, un pāris dienas, un tad es jau biju ceļā uz Bīli. Ir zināmi brendi, jā, tur Zviedrija vai ne Zviedrijas hokejs, tur Soma, tā tālāk, kas ir Šveice? Šveices hokejs, ar ko viņi var salīdzināt un kam tas ir līdzīgs? Vai ir, nezinu, Šveica ir, nezinu, Eiropas NKL varbūt grūti tikt iekšā un stils varbūt. Es zinu, kā negribu spekulēt un tālot kod eksperts. Domāju, jūs esat redzējuši vairāk spēles. Un, es domāju, nepavēlt šeit droši vien savākt labākie Eiropas hokejisti. Ja? Leģionāri ziņā 100%. Kopumā ātras hokejs ir vairāk vietas, bet sajūta, ka laika ir mazāk. Viss notiek nedaudz ātrāk. Bet skaidrs, ka tu atnāci no Latvijas otrās līgas sāgas spēlēm uz Šveices augstāko līgu, tad tas laikam normāli, kad liekas, ka viss notiek ātrāk. Bet jā, man tā grūti tev atbildēt. Un es baigi neesmu eksperts. Es tur Robertam varu prasīt, kāda līga, kā līmenis. Es tādām lietām nedomāju. Tagad tev ir līgums līdz janvārim sanāk. Janvāra beigam. Jā, un kā tur tā situācija janvārī skatāties tālāk? Grūti kaut ko atbildēt. Mums komandā 9 leģionāri, kas jau ir daudz un 6 var spēlēt. Attiecīgi, ja Vācarks nespēlē, tad 2 tikai lieki. Un skaidrs, ka šajā situācijā tur varbūt nebūs finanses problēma, bet jo play-off tuvosies, bet vairāk tas būs kā trenerim pieņemt lēmumus, jo ja tu rēķini, tev 6 var spēlēt un 3 visu laiku ir tribīnēs un kāds jārotē, tas tur mums trenerim rada tādus grūtāku
grūtākus lēmumus, bet to jau rādīs laiks un laiks visu saliek pats pa savām vietām un daudz kas atkarīgs, es domāju, no manas paša, kā es spēlēšu, kā es sev pierādīšu. Jo es domāju, cik man tās spēles būs atvēlētas un es labi kvalitīvi spēlēšu. Un skaidrs to, ka kvalitāte mūsdienās leģionāram nosaka punkti 100%. Tu vari labi spēlēt, bet ja tev statistikas ailēs ir tur 20 spēlēs 5 punkti, es domāju, tas nav tas rādītājs, kas ļauj tev paturēt klubā. Un, tā kā, ja man būs labi statistiskie rādītāji un overall kopumā spēle un komandai labi ies, tas jau būs pēc tam kluba ziņā lēmumu pieņemt. Un kāpēc ne, kāpēc neatstāt, ja es esmu gatavs uz tiem noteikumiem, kad ne katra spēle varbūt es spēlēšu un es būšu tā kā first man in. Tā kā es baigi negribu, es šobrīd esmu koncentrēts uz savu darbu, ko es varu izpildīt, kā es varu labāk justies, ātrāk nokļūt savā top formā. Un es zinu vienu, kad es būšu savā top formā, tad es varu ļoti labi augstu līmeni rādīt šajā spēlē. Tas viss tā kā pats atkarīgs no manim, bet tas paņems kaut kādu laiku, lai nokļūtu. Man likās, ka es būšu ātrāk formā, bet mikro traumiņas, mikro slimībiņas, tas viss vienmēr tev kaut kur atmet, jo cik smieklīgi liekas, tad hokejs tāds veču sporta veids, bet mazākais mikro traumiņu diskomforti, viņš tev neļauj justies 100% un atdoties spēlē, jo kaut kas visu laiku traucē. A kā tā sistēma ar ārzemniekiem? Labi, tad te ir drīz laukumā kāpt 6, pieteikt, laikam var tur vispār komandā 10, kaut kas apmēram tam līdzīgs bija, bet treneris kā nosaka, vai ir kaut kāda rotācija ārzemniekiem? Tu zini, kad apmēram tu spēlēsi, tur kaut ko rotē, vai viens ir karsts, tas spēlē, otrs sēž tikmēr? Nu, teiksim, šodien man bija jāspēlē, tas jau bija tā kā izlemts, un vakar es pat masējos, un treneris teica, ka es rīt spēlēju. Un tad šodien no rīta zvans satraumējās vakar divi aizsargi. Un mēs bijām divi vakar liekie, kas nespēlēs, un Villa Poka. Viņš saka, sorry, Buks, man jāliek Poka iekšā, jo mums divi aizsargi satraumējušies, mums vienkārši nav aizsargi. Un tāda situācija, un es zināju, uz ko es braucu. Es zināju, kad es varbūt nespēlēšu katru spēli, un ir kā ir. Vienkārši tas tā kā iedod man ekstra laiku sagatavoties, nonākt labākā formā un kopumā. Gatavoties vienkārši nākošai savai iespējai. Jābūt pacietīgam, un kad tā iespēja atnāk, tev jābūt gatavam. Tu teici iepriekš par to Šveici, ka tu tā jau mērtiecīgi tēmēji kādu laiku Šveici. Kāpēc? Tev brāčku sastāstīja, ka baigi forši te ir, ja? ka vajag nākt uz Šveici spēlēt. Kāpēc tik ļoti tu ieciklēs? Šveici divi gadi jau jālien uz Šveici. Skaista valsts, ekonomiski attīstīta, laba vide, labi darba apstākļi. Droši vien labs atalgojums. Un man ļoti uzrunāja to, ka Šveicē pārsvarā visur ir vecie lielie laukumi 60x30, kas man ir viennozīmīga priekšrocība daļa manas lidojuma, un ka tas man dod uzbrukuma zonā vairāk laika pieņemt lēmumus. Cik saprotu, tad Bīle ir vāciskais nosaukums, un Biene ir franciskais, bet es varu arī kļūdīties. Es neesmu baigi novērojis to, kad šeit kāds franciski runā, bet es zinu, kāda man ikdiena ir. Pieceļos no rīta, halle, laiks hallē. Ēdiens, pagulēt, kompī pasējuši, kaut hoķīt, pastos futboliņu, atkal gulēt, halle, veikals produktu. Nu, tā tu jau baigi nesenā komunicēt. Cik tu turismā eji, nu, tu jau baigi nevienu apkārt nevarunā gīdus, es neņemu. Tu dzīvo viesnīcā tagad, jā? Nu, tāda apartamenta, tā kā jā. Tā kā tur nav baigi dīvāns, nav tā kā gulta un virtuve. Krēslas dītāts, jā. Komandā ir līgums ar Škodas grupu. Forši to Škoda džipiņus dod, bet man apdalīja, man iedeva Seata džipiņu. Bet nu, tas tiešām nav tā kā būtiski. Forši tā pati grupa, ne? Es nezinu, man liekas, ka jau varētu būt. Jā. Nu, tiešām, nu, normāla mašīna, viss ir navigācija, Bluetooth. Nu, ko tev vajag? Nu? Degvielu pašam jālē vai klūtu? Jā, pašam jālē, degvielu pašam. Bet cenas diezgan normāls, bet viņas atšķirās no reģioniem. Teiksim, šeit ir kaut kur eiro 73, tur pie mana rajona litriņā. Tas ir diezko tūl Latvijai, ne, man liekas, cents. Nu, Franks varbūt bišķi vairāk, plus mīnus. Tu jau auto entuziasts, tev nav te kaut kā bijis jau iespēja pastīties kaut kādu tevi vietējo mašīnu? Nu, ko varētu, nezinu, kaut kāds, kas garāžā stāvēs N gadus kādam šveicietim? Man jau viņas tagad ir, man viņas vesels 4 kopš šodienas ir. Un tad kas tev ir tagad? Kas tev ir tagad? Ai, nu, man 3 dažādi BMW ir, viens Porsche un daudz visādas. Bet tā, tas tāds mans hobijs un man tas patīk. Un zin, kā kāds kolekcionē pasmarks, kāds banknotes, kāds pērk dzīvokļus, kāds, nezinu, tērē citur naudu citās izpriecēs. Tas ir tāds kaut kāds mans uzsāktais hobijs 18 gadu vecumā. Tajā brīdī es par to neapzinājos, bet tagad, paejot laikam, kad pagājuši kādu 10 gadu, es saprotu to, ka tas nav tikai hobijs un
izbraukt ar vecu retro BMW pa Rīgas ielām, bet tā ir arī, teiksim, laba investīcija. Jā, tas ir diezko liels process, bet es varu teikt to, ka vienmēr retro mašīnai kaut kas būs jādara, jāpieliek kaut kāds pirksts. Un... Bet tas ir tāds, varbūt, mans veids, kā es relaksējos, es atpūšos un es pats tā kā konkrēti meklēju detaļas, rezerves daļas un pa eBayiem, pa visādiem fórumiem. Un tas ir varbūt mans tas tāds hobijs, kas mani atslēdz no ikdienas un ļauj man atpūsties. Un man viņš arī patīk. Atgriežoties pie hokeja. Izcīnītā bronzas medaļa pasaules čempionātā. Kur tā atrodas un cik liela tā bija nozīme šīs sezonas klubu meklējumos? Agrāk mēdzu dzīvot kaut kādās atmiņās par pagātnes notikumiem, teiksim, kad tur junioros es tur metu golus rekordus kaut kādas lauzu, tad tur es esmu Vācijas vicečempions. Bet tad es laikam ejot nonācu to, kad nav jēgas dzīvot atmiņās, jo tas man neko nedod. Tev par atmiņām un neviens nekādas, teiksim, pakalpojums nedos. Un šobrīd es esmu šeit, Rihards Bukarts, nospēlēts 9 spēles. Un nevienam neinteresē to, ka es esmu vinnējis bronzas medaļu vai uzstādījis kaut kādu rekordu Latvijas izlasē punktu vietā. Vienkārši tas ir tā kā priekš maniem, jā, tās ir patīkams atmiņas, bet tās jau ir atmiņas un tagad ir jāveido jauni scenāriji, jaunas atmiņas. Tāpēc es tā kā cenšos par to nedomāt. Un bronzas medaļa ir, bet kur viņi ir plus mīnus, es zinu. Bet konkrēti nezinu, jā, tās tādas atmiņas, bet jā, viņi smuka tāda apbružāta. Forši tas bija un ik pa laikam, ne ik pa laikam, nu dažreiz ieja pastos video, tiešām tas bija tāds foršs svētki, bet laiks iet un jāturpina augt un iet uz priekšu un jādzīvo konkrētajā reālajā laikā. Tā kā nevienam šeit baigi tā bronzas medaļa neinteresē, tikai mums pašiem latviešiem tas bija tāds gandarījums un prieks. Priekš viņi, man liekas, to tas, nu, nekas tāds īpaši nav. Un kā redzam arī tad tie piedāvājumi, ka visiem likās, ka Latvija vinnēs bronzu, kad visiem tagad būs mega piedāvājumi, mega lielām atalgojumiem un mega krutās līgās, tas tā nebija. Tā kā vienkārši arī man nav viegla misija. Es šeit atbraucu Šveicē, tā kā leģionārs. Nav bijuši daudz latviešu leģionāru Šveicē, un man ir jāparāda, kad mēs arī varam latviešu šeit spēlēt. Un Kaspars droši vien to līdz tam ļoti kvalitīvi darīja ar labiem statistiskiem rādītājiem, tad man arī jāpēc iespējas ātrāk jāiegūsti forma un jāsāk rādīt labs sniegums, lai arī citiem džekiem pavērtos durvis, ne tikai tikiem latviešiem, kam ir Šveices pass. Tāpēc nedrīkst būt egoistam un jādomā arī par latviešu džekiem nākotnē. Un tā kā Roberts to izdarīja Čehijā, atbrauc Čehiju, un tiešām parādīja savu sniegumu un atvēra tik daudziem latviešiem durvis. Un, kad tagad jau, man liekas, latvieši, cik tur, kad vien pagājušajā gadā bija 10, ja ne 12 cilvēki, tā kā nedrīkst tikai domāt par sevi un tagadējo brīdi, bet jādomā arī par nākotni, jāspēlē labi, jārāda labs sniegums.